Labvakar, skatītāji! Turpmākās minūtes raidījums nedēļa Latvijā. Ar jums kopā Oskars Brasliņš. Šovakar plašāk par šādiem tematiem. Reģionālajās koncertzālēs kultūras programmas kļūst demokrātiskākas. Bēdīgi slavenā Medemciema krustojuma organizācijai uzsāk ekonomiskā pamatojuma izpēti. Iedzīvotājs Vidzemē satrauc izāģēts meža posms Amatas dabas takā. Rēzeknē trešdien tika nojaukts pēdējais viens no Latvijā redzamākajiem padomju laiku slavinošiem pieminekļiem. Darbi sākās agrā trešdienas rītā un pāris stundu laikā piemineklis tika nojaukts. Tālāk skulptūru pārvedīs uz Latvijas okupācijas muzeju un turpina Ausmas Prukte Kozule. Rosība pie tā dēvētā Ļošas pieminekļa Rēzeknē bija vērojama jau no 5 rītā. Teritorija iežogota un tās tūmā tīkāk interesentu ir maz, vairāk redzami valsts policijas darbinieki. Piemineklis Rēzeknes atbrīvotājiem veltīts uzvarai pār nacistisko Vāciju un pilsētas centrā atklāts pirms 46 gadiem. Austot gaismai, skatītāju pulks kļuva nedaudz lielāks, viņu vidu arī pāris jaunieši. Es domāju, jāatskaņ jāpaskatās, jo tomēr tas ir tāds leģendārs moments. Kad noņem to okupantu mugursomu no pleciem un ir tā brīvāk, tomēr saprot, ka beidzot attīrās Latviju no tās šausmīgās vēstures. Viss tur krieviski runā, neviens neaplaudi, neko. Pašiem arī negribas neko izrādīt baigi. Rēzekne aptuveni puse iedzīvotāju ir krievvalodīgiem. Arī intervijas lielākoties izskan šajā valodā. Pārpratumu demontāžas laikā nebija, un valsts policija veica vien dažas preventīvas pārunas. Tomēr varēja novērot arī emocionālus skatītājus, kuri nespēja valdīt asaras. Bēdīgi, ļoti žēl, tikai tā dēļ mēs arī dzīvojām. Vairāk neko nevaru pateikt. Kādas sajūtas ir šodien? Grūsnī. Ļoti sliktas, skumjas. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vandālisms. Tā ir daļa mūsu dzīves. Tā ir dzīve. Vai jūs zināt, ka par Rēzeknes pilsētas un rajona atbrīvošanu dzīvības zaudēja 13683 cilvēki? Tie ir cilvēki, kas atbrīvoja Latviju no vācu fašistiskā jūga. Interesanti, kur viņu aizvedīs, vismas uz kapiem varētu. Teica, ka uz okupācijas muzeju. Aļošas karēvja skulptūru pārvietos uz Latvijas okupācijas muzeja krājumu. Rēzeknē cerības saglabāt pieminekli vilcināta ilgi. Notika aptaujas un kultūrvēsturisku vērtību meklēšana. Tāpat domes priekšsēdētājs iedzīvotājus par gaidāmo demontāžu publiski uzrunāja vien vakar sociālajos tīklos krievu valodā, paužot nostāju, ka tas ir vandālisms, tomēr aicinot saglabāt cieņu un neprovocēt atbildīgos dienestus. Ap 9:00 no rīta piemineklis demontēts, un teritorijas sakārtošana turpinājās vēl visas dienas garumā. Aiziet, apzaļumosim, nojauksim visu, un būs zaļi, būs skaistums. Kāpēc mums vajadzīgi pieminekļi? Kam šis piemineklis traucēja? Tas ir noteikts simbols, tāpat kā Māra ir Latgales simbols. Arī šis piemineklis ir simbols mūsu pilsētai. Kāpēc tas viss tiek darīts? Tas nozīmē, ka mums vairs vispār nav nekādu simbolu. Aiziet, uzliksim amerikāņu ērgli vietā. Kas ar to tad būs? Līdz 15. novembrim visā Latvijā jānojauc 69 padomju un nacistisko režīmu slavinošus objektus. To, cik daudzi no tiem, kā arī ārpus sarakstaisoši pieminekļi demontēti, kā arī vai nepieciešamas sankcijas, kultūras ministri apkopos līdz 11. novembrim. Rāzeknes vaļas pilsētas pašvaldība ir ielākusi pēdējā vilcīnī, ja burtiski nedēļi pirms gola termiņam arī ite iedzīvotoja kļuva par cīšu viesturiska momenta oculīcinīki. Ausmas Prukte Kozule, Arvis Gailums, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālo televīzija. Tālāk turpinām ar traģiskiem negadījumiem apīto Medemciema krustojumu. Meklējot optimālo risinājumu satiksmes organizācijai, Olainas novada Medemciema krustojumā uzsākta tehniska ekonomiskā pamatojuma izpēte. Pašreiz izstrādāti 3 iespējamie risinājumi – gaisa pārvads pār šoseju vai divu veidu tuneļi. Divu līmeņu satiksmes mezgla būvniecība varētu sākties ap 2025. Gadu pie nosacījuma, ka satiksmes ministrija tam paredzējusi finansējumu. Un atgādināšu, ka jautājums par satiksmes organizāciju Medemciema krustojumā ir aktuāls kopš 2015. Gada, kad dienakts laikā uz tā notika divi ceļu satiksmes negadījumi ar bojāgājušajiem. Un plašāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne.
Jau 2 gadus Olēnas novada medem ciemā braucot no Rīgas var nokļūt tikai papildus mērojot vairākus kilometrus līdz apgriešanās vietai. Iedzīvotāji pret to iebildu savācot vairāk nekā 10 000 parakstu un ar jauno kārtību tā arī neesot saraduši. Jāsaka laikam paldies, ka uz Dobeli nav jābrauc. Nu, tas jau nav risinājums. Agrāk tas krustojums bija bīstams, bet tiešām traģisks, un tur bija visādi notikumi, bet tas bija tāpēc, ka tur nebija neviena josla, vispār nekas, kas tev paskaidrotu, kā te varētu droši kaut kur izbraukt. Par kreisā pagrieziena aizliekšanu Olēnas novada Medemciema krustojumā Latvijas valsts ceļi sāka runāt 2015. Gadā, kad 24 stundu laikā šeit notika 2 ceļu satiksmes negadījumi ar 2 bojāgājušajiem. Gan pašvaldība, gan iedzīvotāji jau toreiz neatbalstīja piedāvātās apgriešanās vietas, kas Medemciema autovadītājiem lika papildus mērot gandrīz 7 kilometrus. Tad Latvijas valsts ceļi un pašvaldība savā starpā noslēdza sadarbības līgumu, kas tad paredz šīs te izpētes izstrādi, lai pēc tam virzītos tālāk arī ar būvniecības darbiem šim te iespējamam satiksmes mezglam. Pašreiz tehniski ekonomiskā pamatojuma izpētē izveidots pirmais starpziņojums, kurā izstrādāt 3 iespējamo 2-līmeņu satiksmes mezgla risinājuma varianti. Viena alternatīva ir paaugšu jeb pārvads, 2 alternatīvas ir tunelis ar dažādiem gabarītiem. Jūs esiet tā kā sliecaties vairāk par tuneli, nevis par gaisa pārvadu? Mūsuprāt, tā kā tas ir vieglāk izbūvējums, un šī te būve pēc saviem gabarītiem arī šeit būtu vairāk piemērota. Jo, ja, nu, vieta ir salīdzinoši ierobežota šeit būvei attiecīgi, tāpēc arī tā izvēle varētu būt tāda. Izvēlēties labāko variantu elektroniski aptaujā līdz 30. novembrim aicināti arī iedzīvotāji. Tam tunelim apakšā ir jābūt noteikti. Tas nav tik sarežģīts risinājums un pēc iepriekšējām visām apspriedēm, kādas ir bijušas, tas ir pa lielam vienīgais iespējams variants, kāds tas tehnisks risinājums, tas nav mana kompetence, bet nu, vienā vai otrā veidā tam krustojumam jābūt pārbraucamam šeit. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi no komentāriem par piedāvātajiem risinājumiem atteicās, jo pretēji pašvaldības paustiem pirmais starpziņojums tehniski ekonomiskā pamatojuma projektā līdz viņiem nesot nonācis. Gandrīz 47 000 eiro vērtais tehniski ekonomiskais pamatojums noslēgsies nākamā gada martā. Uz valsts ceļiem piedrošās zemes būvdarbi tiks veikti par valsts naudu, bet pievadceļus un tehnisko projektu izstrādi finansēs pašvaldība. Tas gan notiks tikai tad, ja Satiksmes ministrija apstiprinās, ka būvdarbiem paredzēts finansējums. Kā RTV norāda Satiksmes ministrija, pašreiz finansējums šim projektam nesot paredzēts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šobrīd Talsu pamatskolā pirmo reizi tās vēsturē sākusies ēkas renovācija. Tādēļ pēc rudens brīvlaika skolēni tajā vairs neatgriezās. Mācībām šobrīd tiek izmantots vietējais bērnu un jauniešu centrs, draudzes nams un citu skolu telpas. Bet vecāko klašu skolēni ik rītu mēro ceļu aptuveni 20 minūšu garumā uz Vandzenes muižu, kur apdzīvo agrāk likvidētas skolas telpas. Pulkstens ir 7:30 no rīta un vēl pustumsā ap Talsu pamatskolas audzēkņi steidzas uz 1. No 3 autobusiem, lai dotos uz 20 km attālo Vandzeni. Saraksts izveidots pēc rotācijas principa, kas nozīmē, ka ik pēc pāris dienām bērniem ļauts pagulēt 40 minūtes ilgāk. To var novērot arī pirmajā mācību stundā. Daļa skolēnu pievienojas brīdi vēlāk un skolotāji par to nedusmojas. Jā, nu skolotājiem jābūt ļoti elastīgam un jāsaprot situāciju, kādā mēs esam, un bērni arī saprot, tā kā nu, tas tāds sarežģījums nerada. Ir diezgan viegli piecelties. Nu, cik daudz tev sanāk celties ātrāk? Aptuveni pusstundu. Nav tāds sajūta, ka es katru dienu braucu tā kā ekskursijā? Ir. Pirmā reize bija. Talsu pamatskolā ir 103. Gads un nopietna renovācija tajā nekad nav bijusi. Jo pirms dažiem gadiem būveksperti to atzinuši par fiziski novecojušu, tāpēc šobrīd šķiet dīvaini, ka bērni Vandzenē priecājas par sporta zāli un ģērtuvēm, kas viņu skolā nekad nav bijušas. Savukārt mazākie bērni izvietojušies pa dažādām vietām Talsos un mājvietu atraduši pat draudzes namā. Bet kur ir foršāk, īstajā skolā vai šeit draudzes namā? Nu, pagaidām ten ir jo, bet nu, tad, kad sataisīs mūsējo skolu, jau tur būs.
Man liekas, ka ļoti būs lielāka klase, būs baltāka un nebūs nekādi caurumi sienās. Jums bija sienās caurumi? Dažās klasēs, jā. Pirms dažiem gadiem līdzīgu pieredzi jau izdzīvoja Talsu valsts ģimnāzija, taču mācīties viņu iepriekš izmantotajās telpās vairs nebija iespējams, jo tā šobrīd neatbilst ugunsdrošības prasībām un citas izmanto ukraiņu bēgļi. Mācības galvenokārt notiek vienā ēkā, atsevišķi jāmēro vien ceļš uz mūzikas nodarbībām un sportu. Paspēt varot, tik vien kā dažiem slinkums iet, taču starp vairākām ēkām jāpārvietojas daļai skolotāju. Teiksim, ja man jābrauc uz Vanzeni, kas ir tālāk nekā Talsos, tad pa to laiku varu kaut ko palasīt, pagatavoties. Talsu pamatskolā septembrī mācības uzsāka gandrīz 280 skolēnu, taču šobrīd renovācijas dēļ neliels skaits izglītības iestādi mainījuši. Tā īsti nav izpauduši to iemeslu, bet visticamāk tā varētu būt šī neērtība braukšana ar autobusu, teiksim, no Talsiem. Uz Vanzeni, no Vanzenes, atpakaļ uz Talsiem. Pašā Talsu pamatskolā šobrīd gan valda klusums un remontdarbi tajā varētu sākties tikai nākamnedēļ. Atgriezties savā skolā, audzēkņiem vajadzētu tieši pēc gada. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 Pakalni. Valsts ieņēmumu dienests sācis pilotu projektu individuāli uzrunājot iedzīvotājus, par kuriem ilgstoši nav maksāti nodokļi. Iedzīvotāji vecumā no 30 līdz 35 gadiem, par kuriem šī gada pirmajā pusgadā nav maksāts iedzīvotāju ienākuma nodoklis un nav veiktas sociālās apdrošināšanas iemaksas, vid elektroniskās deklarēšanas sistēmā saņems informatīvu vēstuli. Šis ir konsultatīvs un informatīvs pasākums, lai patiešām pamudinātu cilvēkus pirmkārt painteresēties par savu situāciju, jo mēs it kā visi teorētiski zinām, ka dažādi dati ir pieejami, bet vai mēs katrs atceramies, nezinu, reizi gadā pārliecināties tās pašos datos, kas ir pieejami Latvijai LV, piemēram, par tām sociālām iemaksām, kas par mani ir veiktas, domāju, ka diez vai, ja nenonāk cilvēks kaut kādā tādā konkrētā dzīves situācijā un nesaskarās ar kādu problēmu, diez vai mēs tur ejam un skatāmies. Šis ir tāds pamudinājums to varbūt izdarīt un tad pārliecināties un saprast, vai tas, ko cilvēks pats par savu situāciju zina un domā, sakrīt ar to, ko zinām un domājam un redzam mēs valsts ieņēmumu dienestā. Un ja nepieciešams, tad attiecības ar valsti vai darbdevēju attiecīgi arī sakārtot. Vid plāno nosūtīt vēstules aptuveni 30 000 cilvēku. Tā kā šis ir pilotu projekts, valsts ieņēmumu dienests domās, kā turpmāk uzrunāt arī citas iedzīvotāju grupas, par kuriem nav maksāti nodokļi. Reģionālās koncertzāles pamazām sāka atgūties no Covid pandēmijas sekām, bet nu klāt jauna krīze. Augot energoresursu izmaksām, jādomā, kā taupīt pašiem vienlaikus, kā nezaudēt apmeklētājus. Un vairāk par šo tēmatu interesējās Laura Jansone. Koncertzālē Cēsis nu pat aizvadīts Andrejam Žagaram veltīts opermūzikas koncerts ar vairāku starptautiski atzītu mākslinieku piedalīšanos. Lai gan biļetes nebija lētas, uz šo pasākumu tās izpirka ātri. Koncertzāles mākslinieckā vadītāja RTV gan stāsta, biļetes pašlaik pērk neilgi pirms pasākumiem. Tas saistīts ar pieredzi, kas aizsākās vēl pandēmijas laikā. Mēs esam mazliet paplašinājuši zemāko biļešu kategoriju, zonējumu, tad vairāk paplašinājuši šīs zemākās cenas. Un arī varbūt programmas ziņā, varbūt tā ir vairāk demokrātiskāka, saprotamāka. Līdzīgi šī brīža sabiedrības interesi par kultūras pasākumiem un biļešu cenu politiku vērtē Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars un Latgales vēstniecībā Gors Rēzeknē. Ja privātais sektors, protams, grūti izveidot biļešu cenas, ir kaut kā, manuprāt, atguvies, skatoties, kā viņiem sokas garā, tāda no akadēmiskās mūzikas vai kāds cits profesionālās mākslas veids, nu, ir vēl ko saņemties. Mēs nevaram īsti palielināt biļešu cenas. Tas, protams, ir saistīts ar resursiem, kuri pieejami iedzīvotājiem. Tur ir ļoti vienkārši formulatī, ko mēs palielinām biļetes, vienkārši iedzīvotāji pārstāj pirkt tās biļetes. Un līdz ar to mēs, protams, saglabājam to pieejamību, nu,
kultūrai, tas ir nepieciešams. Reģionālās koncertzālēs skaidro, lai gan ēkas ir jaunas un energoefektīvas, aizvien jāmeklē risinājumi, kā taupīt elektrību un siltumu. Piemēram, samazina apgaismojumu, maina ventilācijas un apkuras režīmus. Savukārt Latgales vēstniecībā Gors mainīts administrācijas darba laiks. Pirmdienās, nu pirmo reizi, Gors tādā parastā režīmā ir pilnībā slēgts. Tātad nav pieejama izstāžu galerija, nav pieejamas informācijas centrs, kase un kafejnīca un publiskās telpas. Un darbinieki, kuri ir raduši strādāt pirmdienās, nāk šobrīd uz darbu sestdienās, tad, kad mums ir pasākums un mēs māju vairāk darbinām. Reģionālo koncertzāļu galvenais uzdevums ir nodrošināt profesionālās mākslas pieejamību Latvijas reģionos. Šim mērķim šogad un nākamgad valsts radusi līdzekļus Eiropas fondos, taču koncertzālēs uzsver, lai varētu piesaistīt augsta līmeņa pasaules māksliniekus, darbs jāplāno ilgtermiņā, pretējā gadījumā neziņā par finansējumu nākotnē nāks arī atteikties no starptautiski atzītiem māksliniekiem, jo daudzi uzstāšanās grafiku plāno pat 5 gadus uz priekšu. Laura Jansone, Mārtiņš Jākapsons, RTV. Lai nostiprinātu pirms 100 gadiem celtos molus un krasta uzbērumus, kas viļņu un vēja ietekmē bija piedzīvojuši jūtamu eroziju, jau 4 gadu garumā tiek atjaunotas Ventspils ostas hidrobūves. Šoruden projekts noslēdzās. Veiktās pārmaiņas palielinās ostas drošības līmeni un uzlabos kuģošanas kvalitāti, saglabājot Latvijas dziļākās ostas nosaukumu. Un Gonda Porniece stāsta vairāk. Ventspils ostas moliem remontdarbi nebija veikti vismaz 50 gadu, un piesaistot Eiropas Savienības fondu finansējumu, abi jūras vārtu moli ir pilnībā atjaunoti. Gan ziemeļu, gan dienvidu molis ir tikai daļa no projekta, kas tiek realizēts 4 gadus. Lai novērstu krasta eroziju, piestātnes tiek stiprināts ar akmeņu krāvumiem vairākus metrus zem ūdens, kas ļaus saglabāt ostas dziļumu. Mēs varam pieņemt kuģus un kraut kuģus ar maksimālo iegrimu 15 metri. Tas ir maksimums Baltijas jūras reģionā vispār, jo ar 15 metri iegrimu var iziet Baltijas jūras šaurumiem cauri. Un tāpēc mūsu osts ir ar maksimālo kuģu iegrimu. Ja? Dārgākais un sarežģītākais etaps ir bijis ziemeļmola atjaunošana, kas bija jāveic paralēli ostas darbībai. Pagājušajā gadā rezultāts atzinīgi novērtēts kā gada labākā inženiera tehniskā būve Latvijas būvniecības konkursā. Moli būvēta kā koku konstrukcijas pirms 100 gadiem, bet nu tajos bija jāparedz arī elektroinstalācija navigācijas zīmēm, bet dienvidu molam arī pastaigu celiņi. Es vienmēr saku, ka tas, kas ir zem ūdens, ja tas vienmēr 10 reizes dārgāk kā virs ūdens. Tā kā varbūt no sarežģītības viedokļa nav tas grūtākais. Protams, arī peldošā tehnika, būvniecības tehnika tika piesaistīta un tur navigācijas attiecīgi laikapstākļi varbūt ietekmē, bet tas ir dārgs pasākums. Tas ir galvenais ceļš, ostas ceļš un šī priekšosta, arī, kur lielākās, dziļākās piestātnes ir ļoti svarīga osta. Priekšosta, kas no ir pilnībā atjaunota, ir vieta, kuru šķērso visi Ventspils ostā ienākošie kuģi. Tienāk arī bīstamākās kravas, kas tiek transportētas lieltonnāšu štankuģos. Kuģus šeit pietāvo pēc stingriem noteikumiem ar priekšgalu pret jūras vārtiem, lai ekoloģiskās katastrofas gadījumā tie varētu nekavējoties izbraukt no ostas. Priekšost tā tik tiešām nozīmē, ka kuģi var apgriezt šeit apkārt, vai ne? Un tā ir tāda paplašināta teritorija, kur var ar kuģi ienākot pa vārtiem. Līdz sevišķi tas attiecās uz lejam kravu rajonu, ko mēs te redzam priekšā, vai ne, lai varētu ar kuģi attiecīgi pamanevrēt, vai ne, būt brīvu teritoriju un droši varētu pieiet pie attiecīgās piesātnes. Priekšostas krasta nostiprinājumu un molu atjaunošana izmaksājusi vairāk kā 18 miljonus eiro. Jau tuvākajā laikā objektu plānots nodot eksploatācijā. Gonda Pūrniec, Ants Heniņš, Kurzemes televīzija. Sociālajās platformās daudzi dabas draugi pauž sašutumu, kādēļ Amatas ģeotekas vienā no posmiem notiek mežstrādes darbi. Sabiedrība ir neizpratnē, kāpēc vienā no ainaviskākajām pastaigu vietām Gaujas Nacionālajā parkā nozāģēti koki un izdangāta augsne. Atbildīgās iestādes skaidro, darbi notiek privātīpašumā un tie ir saskaņoti. Galvenais mērķis ir aizvākt egļu 8 zobu izgrauža bojātos kokus, tāpēc takas posmas pašlaik pastaigām ir slēgts.
Pārgājienu entuziasts Rodions Saltanovs kopā ar vairākiem dabas draugiem devās pārgājienā pa Āmatas ģeotaku. Iecienīto turistu objektu viņi sasniedza no Ainavu kraujas puses un šeit nebija nevienas norādes par mežstrādes darbiem un to, ka takas posms turistiem ir slēgts. Ieraugot situāciju Āmatas krastā, cilvēki bija šokā. Ar redzēto Rodions dalījās arī sociālajās vietnēs. Es saprotu, ka vajag tomēr mežu laik pa laikam cirst, bet kāpēc nevarēja vienkārši atstāt gar pašu upe kaut kādu josu nelievu, kuru tiešām iet šita turistiska taka, tāpēc, ka tomēr šitais ir viens no Latvijas tādiem turistiskiem objektiem. Dabas aizsardzības pārvalde jau aizvadītajā nedēļā izplatīja informāciju, ka takas posms no Kārļu tilta līdz Zvārtas iezim apmeklētājiem ir slēgts mežstrādes darbu dēļ. Tikmēr cilvēki, kas tomēr turp devās, bija sašutuši, ka koki nocirsti pārāk tuvu Āmatas krastam. Valsts meža dienesta pārstāvis RTV skaidro, ka Āmatas krastos egļu audzes strauji post egļu astoņzobumu izgrauzes, un šajā gadījumā privāti īpašniekam izsniegta sanitārās cirtes atļauja. Sanitārā vienlaicīgi cirtē mēs drīkstam cirst arī līdz upes malē. Tas ir cilvēkiem jāpaskaidro, ka tāda ir noteikuma un to mēs drīkstam darīt. Jo šeit ir kaitēkļu invāzija liela un šeit mums jāizvāc šie tie kaitēkļu bojātie koki ārā. Mežinis uzsver, ka lai kokus cirstu Gaujas Nacionālajā parkā, nepieciešami vairāki saskaņojumi. Vispirms jau dabas aizsardzības pārvaldes inspektors pārbauda, vai teritorijā nav īpaši aizsargājumi biotopi. Ja viņi dod šo saskaņojumu, tad mēs izvērtējumu no mūsu puses, no valsts meža dienas puses. Kopā šī gadījumā ar patologu ir izvērtēta šī teritorija, ka viņa atbilst sanitārās vienlaicīgi cirtē. Savukārt meža patologs norāda, lai egļu astoņzobumu izgrauza ierobežotu, privāto mežu saimniekiem jārīkojas saskaņoti. Izgraužu bojātās egles nokalst un pēc diviem vai trijiem gadiem koksni kļūst trausla. Viņi lūst, krist un nedod Dievs tos gājus traumē vai nedod Dievs vispār nosit, un tad būs jautājums, kur bija tie mežinieki, kur neskatījies, ka te ir kaut kas bīstamības. Dabas aizsardzības pārvaldē RTV skaidro, ka Āmatas ģeotaku gadā apmeklē aptuveni 20 tūkstoši turistu, bet egļu astoņzobumu izgrauža posta dēļ taka var kļūt apmeklētājiem bīstama un drošības dēļ to var nākties slēgt vēl vairākos posmos. Inspektoriem vairākās vietās jau nācies atbrīvot taku no nokaltušām vēja gāstām eglēm. Ir, jā, protams, tā šī nav tikai vienīgā vieta. Tās ir arī citās vietās, kur infrastruktūra šobrīd ir diezgan apdraudēta tieši no izgraužu puses. Arī aicināt arī citus īpašniekus, kas ir gar infrastruktūras tūmā, savus mežus apsakot un novākt tos bīstamos kokus. Pēc mizgraužu uzlidojuma arī Āmatas otrā krastā paveras bēdīga aina. Arī tur daudzas eglas jau nokaltušas. Netālu no Āmatas krastiem mežziņa rāda vēl kādu egļu audzi. Šeit pirmās pazīmes par egļu astoņzobumu izgrauzi atklājās 2018. Gadā. Mežziņa uzsver, ja meža īpašnieki neko nedarīs, līdzīga aina pēc gada vai diviem pavērsies arī abos Āmatas krastos. Mēs redzam, ka ir jau bijis tāds kā domino efekts. Šīs sausās eglas vienu otru jau paņem līdzē. Mežziņi saprot, ka cilvēkiem koku ciršana raisa nepatīkamas emocijas un redzētais satrauc, taču Āmatas krastos mežstrāde vēl nav noslēgusies. Īpašnieka pienākums ir teritoriju sakopt un pēc tam to vēl apsakos valsts meža dienesta mežzinis. Tāpēc, kamēr Āmatas ģeotakas teritorijā notiek meža darbi, turisti aicināti turp nedoties. Lauri Jansone, Mārtiņš Jākapsons, RTV. RTV ziņas arī internetā, rtv.lv un katru darba dienu jaunākie notikumi ziņās 3, 7 un 9 vakarā. Lai patīkamas atlikušās brīvdienas, visu labu!